Labvakar, cienījamās Krīša Deķa meitas, Maruta Pīrsona, Māras Stuka un Inta Deķa. Labvakar, godājumie Krīša Deķa audzēji un viņa vadīto kora dziedātāji. Sveiciens Rīgas Doma kora skolas zēniem. Šovakar mēs esam pulcējušies uz Krīša Deķa 101. Jubilejas piemiņas koncertu pasākumu un viņam veltītās grāmatas atklāšanas svētki. Uzsākot šo vakaru, aicinu jūs piecelties kājās un ar klusumu brīdi pieminēt talantīgos skolotāju un diriģentu. Paldies jums. Koncertu pasākumu laikā mēs atcerēsimies Krīša Deķa ar viņam veltītās grāmatas fragment lasījumiem un ar dziesmām, kas vadītas tieši viņam. Tagad jūsu uzmanībai Arvīda Žilinska dziesma ar Pētera Sila vārdiem Zvirbuļu kauli. Dziedās vecie zvirbuļi, atvainojos Krīša Deķa jubilejas projekta koris. Diriģents Jānis Ehrenšteins, pie klavierēm Aivars Kalējs, solo Adrians Kukuvas. Krīša Deķa vadīto koru saraksts ir garš. Daudziem no tiem ir mīt īs mūšs, bet nu tomēr. 43. Gadā Dzernikavas labdarības biedrības jaunais kors. 46. Gadā Fabrikas Rīgas audums jaunais kors, kas kļūst par viņa mūža kori un vēlāk pārtop par kori sakšanas. No 46. Gada tramvaja un trolejbus pārvaldes jaunais kors. 48. Gadā VEF jauktais kors. 48. Gadā Deķis tiek iecelts par Bauskas aprīķi Rīgas pilsētas Molotovas daļu rajona kora virsdiriģentu, gatavojoties Padomi Latvijas pirmajiem dziesmu svētkiem. Tajā pašā gadā viņš arī nodibina savu kori un startē arī dziesmu svētkos, ko pirmajiem Matīs, bet 50. Gadā viņš nodibina Latvijas valsts universitātes vīru kori, ar kuru dziesmu karā izcīna otro vietu.
Tālāk viņš arī otrajos padomju Latvijas dziesmu svētkos tiek iecelts par pauzes apriņķi Rīgas pilsētas Molotovu Staļina rajona virsdirigentu. Pēc izsūtījuma 56. Gadā viņu ieceļ par Skrundas rajona virsdirigentu. 57. Gadā viņš vada Latvijas valsts universitātes sieviešu kori. 58. Gadā Rīgas rādio rūpnīcas vīru kori. Tā pašā gadā arī kultūras nama draudzības jauto kori. Un 58. Gada vasarā viņš ir pirmo Baltijas valstu studentu dziesmu svētu Gaudiamus virsdirigents. 74. Gadā Krišdeci izveido kamerkori sarežģītāku skaņu darbu atskaņošanai. Nākošā dziesma – studenti garā. Kalnā kārtlas vēja lieta. Lietuviešu tautas dziesma – Jozus nav jaļa apdarē. Diriģents – Tālvaldis Jūlis.
tapšanas laikā mums bija iespēja ieskatīties Kriša Deķa pratināšanas protokolā. Viņam pārmeta dezertēšanu no sarkanās armijas, bēgšanu uz Kurzemi, kā arī jauniešu audzināšanu pretpadomu garā. Lūk neliels fragments no ziņojuma par Deķu. Izmeklētāji jautājumi ziņotājiem. Nosauciet jums zināmās personas, kuras pašreiz Latvijas valsts konservatorijā nodarbojas ar pretpadomu darbībām. Tādas personas, kuras veikta pretpadomu darbības, es nezinu. Bet manā klātbūtnē saruna laikā nacionālistisks uzskats un neapmierinātība ar padomju varu daudzkārt izpauž konservatorijas pasniedzēji Pēters Rība, Jānis Līcītis, Krišs Deķis, Irēna Bergmana un Tija Goba. Vairāk personu, kas nosaņots pret padomju valsti, es nezinu. Izmeklētāji jautājums ziņotājiem. Konkretizējiet lūdzu Kriša Deķa pretpadomju izteicījums. Deķis, tāpat kā Rība, ironiskā tonī izsmēja pastāvošo politiku un padomju varas pastāvošo iekārtu. Piemēram, nopērkot kādu lietu, kas nav apstrādāts, kā viņam gribētos, viņš to rāda citiem un ironiski paziņo. Tāds lūk ir tas stahānoviešu darba rezultāts. Vai arī līdzīgi paziņo, ja 5 gadi veiksim 4 gados, tad mums katram būs atsevišķas vasarnīcas. Lai cik arī nebūtu smieklīgi, bet šādi ziņojumi bija par pamatu, lai aizsūtītu cilvēku uz Sibīriju. Deķis izsūtījumā pavada 6 gadus. Sākuma posmas Vorkutā bija Urāla kalniņa iesmaks, bet pēc Staļina nāves un ieslodzīto pakāpeniskas atbrīvošanas radās brīvs laiks. Krišādošo darbu ar nometnes Ori raksturo 5. Gada septembrī rakstītās vēstules. 5. septembris. Katru dienu ejam kāds pāris stundas mācīties. Esam 12 nācēji, dziedam duši. 9. septembris. Mums ir ieradies viens pirmais tenors. Esam nodomājuši organizēt apvienoto koru un dziedāsim 5 valodās. Vajadzēs harmonizēt dažas igauņu un lietuviešu dziesmas. Starp citu dziedāsim mums izsamā igauņu valodā. 16. septembris. Daudz strādāju, vairāk kā darba lēģeri. Esmu harmonizējuši 4 ukraiņas, 3 lietuviešu un 1 igaunu dziesmu. Mūsu latviešu korīts tīri labi dziedu, kā 6 dziesmas. 20. septembris. Mēģinājums pagāja reti labā noskaņojumā. Tas bija viens no tiem mēģinājumiem, kas samaitā cilvēku un liekam uz gadiem iemīlēt kori. Pirmais koncerts notiek 55. Gada, 2. oktobrī, Kriša Deķis raksta. Svētdien bija pirmā uzstāšanās klausītāja priekšā ar igauņiem un lietuviešiem. Nevaru žēloties. Korīši gan maziņi, taču nodziedāja ieklāju. Emīls Dāziņš pie tēvu zemes dārgās. Frīdriki Šillera vārdu Ausekļa atzīvojumā. Dzied Kriša Deķa projekta koris diriģē Aivars Opincāns. Thank you.
klišs un humors ir nešķirami. Tā piemēram skolas kolēģis tiek iepriecināts ar šādiem vārdiem. Mīļās Emīla Dārziņa spec mūsu virsroles sievietes. Mēs jūs un nedaudzie vīrieši esam tā lielā satraukuma parā, kas pārņem pasauli. 8. martam tuvojoties. Atļaujiet šodien izmantot to lielo brīvību un laimi, ko dod sieviešu dienu. Brīvību un laimi slavēt jūs un jūsu darbu. Mēs jums šodien gribam apliecināt skaidrā prātā un pie pilnas apziņas, ka mēs apzināmies un nekad neesam aizmirsuši jūsu lielo lomu mūsu dzīvē. Jūs taču esat mūsu pagātne, tagadne un nākotne. Ar pagātni mēs domājam māti to brīdi, kad pirmo reizi ieraudzījām dienas gaisu un laiku pirms un pēc tam. Tagadne, tā ir priekšniece, kolēģi, koncertmeistara vai sieva, līgava vai mīļākā. Nākotne meitas, mazmeitas, mazmazmeitas. Un lūko Krišteķis raksta vīriem. Ceļoju formā. Vēlu vīriem balsi slīpēt, mazāk dzert un mazāk pīpēt. Un, kad vajag notis lasīt, nevajag aiz ausīm kasīt. Tāli ceļi mums nav ļauti, bet lai mūsu dziesmu strauti, vēl dzēj tos, kas dzied un spēlē, un vēl runā Latviju mēlē. Lai vienam veselība, naudas makos pārpilnība, pārējais tad izbūs bleķis. To jums novēlu Krišteķis. Emīls Dārziņš, Kārlis Skala, mūžam zili. Diriģē Roberts Lietis.
Turpinājumā jūs dzirdēsiet Emīlu Dārziņu dziesmu ar kārļiem vārdiem. Nāc man līdz zied birkos, birdens, ibars, cinkurs.
krāšņais koks. Izpildījis apvienotājs zēna vīru koris, kompori šī gadījumā. Diriģents Jānis Ērenštreits, ēģelē Aivars Kalējs.
nebūtu izdevies bez daudzām iesaistītām personām. Pirms mēs saucam priekšā visus diriģents, es vēlētos savā vārdā milzīgi paldies pateikt Ērikam Naļivaiko par ideju un stumšanu, lai šis pasākums realizētu. Yeah.
klātbūtni, un man ir divi maz paziņojumi. Fotosesijai, un arī tātad tieši ģimenes locekļi paliekat šeit. Un jums visiem pārējiem būs aizsēt siltas, tādas atmiņas no šī pasākuma saviem ģimenes locekļiem un draugiem.